Pēdējo divu gadu laikā sankcijas nav atturējušas Krieviju no arvien lielāku resursu iepludināšanas savā dezinformācijas mašīnā, un tās ietekme kļūsi globālāka. Šādas atziņas šodien izskanēja Rīgas konferencē. Kā norādīja ASV Valsts departamenta pārstāvis, Krievija manipulē ar informāciju, lai radītu haosu. Mēs savos pētījumos esam novērojuši, Krievija bieži vien nav tik daudz orientēta uz Krievijas mērķiem, cik tā ir uz šķelšanās un haosa radīšana citās sabiedrībās. Īpaši valsts, kas ir NATO vai Eiropas Savienībā Rietumu aliansēs. Viņi uzskata, ka viņu strateģiskais mērķis ir vienkārši sagraut šīs sabiedrības, likt šaubīties par vēlēšanām, apšaubīt valsts iestādes. Taču Kremļa atbalstītie dezinformatori lielas pūles velta arī, lai ietekmētu kara gaitu Ukrainā. Piemēram, ASV novēroja, ka tie plāno apsūdzēt Ukrainu tās sauktās netīrās bumbas izmantošanā. Tātad tajā brīdī mēs pieņēmām iekšēju lēmumu. Mums bija neliels debats Vašingtonā, un mēs ar šo nācām atklātībā. Tas, iespējams, mums maksāja dažu izlūkošanas avotus, bet mēs atklājām, ka Krievija grasās par to apsūdzēt Ukrainu. Pēc tam agresoru valsts dezinformatori šo plānu atmetuši un arī dzen neizmantoja netīro bumbu, par ko bija bažas Vašingtonā. Taču kopumā dezinformācijas apjomi turpina pieaugt, it īpaši kopš kara darbības sākuma tuvajos austrumos. Jā, dezinformācijas apjomi ir pieauguši. Arī taisnība, ka šis te konflikts Izraēlā ir pārņēmis, tā teikt, uzmanības, sev pievērst lielāku uzmanību, un līdz ar to Ukraina atbīdījusies otrā plānā. Tas ir neapšaubām jūtams, varbūt ne tik daudz šeit, bet no Eiropā noteikti, Amerikā tai skaitā. Tas dezinformācijas apjoms saistībā ar šo te konfliktu Izraēlā ir lielāks nekā kara sākumā Ukrainā. Es domāju, lielākoties viss tagad apzinās, ka tā ir liela problēma un ka viņa nepazudīs vienkārši tāpēc, ka cilvēkiem parādīs īstu faktos balstīt informāciju. Ir svarīgi tas, kam tu esi gatavs noticēt. Un līdz ar to, kurš pirmais iznāka kaut kādu veidu informāciju un pēc tam jebkāda cita veida faktos balstīt, pārbaudīt informāciju, viņai nav vairs efekta. Diskusijas dalībnieki atzina, priekšā ir grūti laiki un jāstrādā pie radošākiem risinājumiem, kā apkarot dezinformāciju. Paula Koškina, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.